skolnieks. Roberts Meļņīks viņu sauc. Viņam galva kaut kas nav kārtībā. Viņš ir mani ieķēries. Nu, davai, tā aizvedām to sumiņam apakaļ. Es viņu ieraudzīšu, viņš man ieraudzīs. Es tev apsolu, viss būs normālis, pat no mašīnas nekāpšu. Ančīnā! Nu, man kā ārstē ir tā, ja es pati neaizvedu un nepārbaudu, nu, tad man sirds vienkārši nav mierīga. Kas tur notika pēdās tavas mājas, ko? Tu manam vīram kaut ko tur parādīja, pateica, kas tur bija? Aizver muti! Viņš ir izmainījies. Viņš murgo. Viņš skaļi sarunājās. Jā. Manī sēž sātans. Nu, super, paldies.